pagājušā gada nogalē tika publicēta intervija par to, ko es biju sapratis līdz tam, uzzinājis līdz tam par vadāmā haosa tehnoloģijām. Šī tēma priekš manis ir jauna, kaut gan pamatā es esmu arī vadāmā haosa tehnoloģiju pielietošanas līdzdalībnieks un laika biedrs, tikai nepievēršot tam tādu uzmanību, kāda tika pievērsta pēc 20 un vairāk gadiem. Šodien es gribu pacensties parunāt par to, ko es esmu uzzinājis un galvenais sapratis pēc intervijas publicēšanas. Nu, tomēr mūsu pastu kastītē mēs ievietojam gan prezentāciju, gan arī interviju. Nu, kas mani visvairāk interesē saistībā ar vadāmā haosa tehnoloģiju pielietošanu? Protams, ka man visvairāk interesē tas, tie jautājumi, kuros es orientējos un kuri ir aktuāli man vispār. Un pirmkārt un galvenokārt, protams, tas ir saistīts ar vadāmā haosa lomu vispār mūsdienu kultūras, mūsdienu pasaules civilizācijas kopējā attīstībā, tās galvenajos trendos un tā tālāk. Nu, pirmkārt un galvenokārt man, protams, interesēja, kā vadāmā haosa tehnoloģijas ir jāsaista ar to, kas ir galvenais, kas nu, virza cilvēces dzīvi, atsevišķu tautu dzīvi, atsevišķu valstu dzīvi. Proti, man interesēja, kā vadāmā haosa tehnoloģijas ir saistīts ar demografisko imperatīvu, pēc tam, protams, kultūras determinismu, par ko mēs runāsim plašāk pēdējā, 9. lekcijā, kā tas viss ir veidojies. Tālāk, protams, ar tām zināšanām, kas mums ir šodien par cilvēku, par cilvēka antropoloģiskā problemātiku, jo šodien saruna par cilvēka instinktiem, par cilvēka vājībām un to praktisko lomu cilvēces dzīvē kļūst ar vien atklātāka, ar vien drosmīgāka, un šajā jomā arī ir daudz kā jauna, runājot par cilvēka izpratni, par šo konstrukciju, cilvēks kā zvērs un cilvēks kā apgaismota būtne no otras puses. Tālāk es sapratu, ka vadāmā haosa tehnoloģija ir jāsaista arī ar to trendu, to tendenci mūsdienu pasaulē, kas ir sastopama zinātnē, konkrēti historiografijā, jeb vēl precīzāk historiografiski kulturoloģiskajos meklējumos, jo šī klasifikācija pastāv, viņa ir diezgan stabila, un šodien viņa arī mainās, jo cilvēces attīstībā parādās jauns etaps, ja līdz šim tādi etapi bija 4-3 galvenokārt, tā ir mežonība, barbarisms, kurā cilvēks ir mazliet labāks nekā mežonis, bet kultūra, vēl garīgā kultūra vēl nepastāv. Trešais etaps ir civilizācijas etaps, un šodien tiek runāts par vadāmā haosa etapu, par kaut kādu pilnīgi jaunu attīstības stadiju cilvēces vispārējā vēsturē. Nu, šai stadijā ir arī jauni apzīmējumi, ir vairāki apzīmējumi. Manuprāt, viens no tādiem asprātīgākajiem apzīmējumiem ir tas, ka šodien uz pasaules veidojas tā saucamās demokrātiskā tipa impērijas, jeb demokrātiskā tipa haosa impērijas. Ir arī tāds diezgan asprātīgs apzīmējums kā politiskā haosa laikmets, kas ir jāsaprot intelektuāli pilnīgi savādāk, jo šis politiskā haosa laikmets faktiski ir kārtība, civilizācija jaunā pakāpē, jaunā kārtības pakāpē, kad kārtība pati par sevi kļūst sarežģītāk. Nu, protams, ka man interesēja arī tas, kā vadāmā haosa tehnoloģijas saistās ar polietniskumu, multikulturālismu un kultūras līmeni vispār. Nu, skaidrs, kā man gribējās tā pa īstam arī
iedziļināties vairāk kā vadāmā hausa tehnoloģijas, ir saistītas ar Latvijas pieredzi, īpaši to stimulēja darīt Šarpa pēdējā intervijā, nevis pēdējā, bet nesenā intervijā, kurā ir tieši runāts arī par Baltijas valstīm un nosaukti konkrēti cilvēki no Latvijas. Tā kā šajā darbā aizvadītajos mēnešos nepilnā gada laikā ir parādījušies arī daudzi jauni materiāli. Pirmais, par ko noteikti vēlos runāt, ir par draudiem jeb secinājumiem. Jeb citiem vārdiem sakot, sākt sarunu no beigām, no otra gala. Kāds ir šodien galvenais secinājums par vadāmā hausa tehnoloģijā? Šodien galvenais secinājums ir tas, ka runa ir par jaunu masu iznīcināšanas ieroci. Vadāmā hausa tehnoloģijas tiek uzskatītas par jaunu masu iznīcināšanas ieroci. Tādu masu iznīcināšanas ieroci, kuru pagaidām nekontrolē starptautiskā likumdošana un kuras pielietojumā ir monopols stāvoklis, šīs tehnoloģijas pielieto faktiski viena valsts. Kaut kad es šodien pacientīšos to mazliet koriģēt šo priekšstatu, jo es sapratu, ka vadāmā hausa tehnoloģijas vairāk vai mazāk tiešā vai netiešā veidā pielietoja ne tikai Amerikas Savienotās valstis, bet pielietoja arī Padomju Savienību. Tāpat tas ir runa par to, ka šis jaunais masu iznīcināšanas ierocis ir jāizliet starptautiskā mērogā, planetārā mērogā, ka ir jāsāk jauna kampaņa, speciāli organizēta kampaņa, lai aizliegtu šo masu iznīcināšanas ieroci, kā savā laikā aizliedza gāzes lietošanu un citu ieroču lietošanu. Ko var secināt no šīs pamat atziņas, proti no tā, ka runa ir par jaunu masu iznīcināšanas ieroci. Secināt var no tā ļoti daudz, kā manuprāt. Pirmkārt var secināt, ka runa ir par masām. Runa tātad ir par cilvēku lielu skaitu, runa ir par masu fenomenu. Tātad runa ir par demogrāfiju. Un skaidrs, ka demogrāfiskā pārējā, demogrāfiskais imperatīvs jau atklājās pašā šajā konstatācijā par masu iznīcināšanas ieroci. Otrkārt, runa tātad ir par karu arī, jo runa ir par iznīcināšanu, tātad faktiski un runa ir par karu, par to vēsturiski pazīstamo formu, kas ir saistīta ar cilvēku savstarpējiem bruņotiem konfliktiem. Tātad runa ir reize arī par informatīvi psiholoģisko karu, jo šeit runa šajā konstatējumā nav par karsto ieroču pielietošanu, šeit runa ir par mīkstā spēka pielietošanu. Tātad runa ir par jaunu kara tipu vispār. Par jaunu kara tipu vispār. Un tas mums paver iespēju ieskatīties kara teorijā, tās jaunākajās atziņas pēdējā laikā, īpaši pēc otrā pasaules kara. Tātad šīs tehnoloģijas, vadāmā hausa tehnoloģijas, ir jāvērtē no vienas puses no masu, no demografiskā viedokļa, un jāvērtē ir arī no kara viedokļa, jo no kara viedokļa, no visa šī milzīgā kontekstē. Runājot par līdzšinējo pieredzi, mēs redzam, ka līdzšinējo pieredzi vadāmā hausa tehnoloģiju jomā var dalīt divās daļās. Pirmā daļa ir Džīna Šarpa 198 rekomendācijas un prakse.
Otra daļa ir, par ko nākas runāt atsevišķi, un ar pirmo daļu šeit saistība ir, protams, ļoti, ļoti liela, taču šeit ir arī daudz kā būtiski, būtiski savādāk. Otrā daļa ir tas, ko mēs par šodien saucam par vadāmā hausa tehnoloģijām, jeb vēl kā viņus var saukt un vēlējās zinātnieki saukt par nelīniskās dinamikas tehnoloģijām, kā viņš sauc arī Stevens Bans, gribēja saukt, bet tā kā nosaukums vadāmais hauss kļuva ātri populārs, arī pats Stevens Bans saprata, kā to izmainīt vairs neizdosies un ir jāsamierinās ar šo nevisai pareizo, nevisai precīzo apzīmējumu. Un apzīmējumu nelīnijiskās dinamikas tehnoloģijas var izmantot un izmanto, bet tautā sabiedrībā populārāks kļūst un ir kļuvis apzīmējums vadāmā hausa tehnoloģijas. Kas vēl ir noteikti jāņem vērā? Jāņem vērā ir tas, ka nelīnijiskās dinamikas, ja vadāmā hausa tehnoloģijas, ir saistītas ar refleksīvo vadīšanu. Ar refleksīvo vadīšanu. Un šeit ir, manuprāt, tas būtiskākais, ar ko atšķiras abi šie tehnoloģiskie arsenāli. Tātad Džīna Šarpa rekomendācijas un tā sfērā, tā daļa, kuru mēs varētu saukt par vadāmo hausu, jeb nelīnijisko dinamiku. Refleksīvās vadīšanas klātbūtne nelīnijiskās dinamikas tehnoloģijās, protams, rada šo specifisko atšķirību. Tālāk, kas vēl ir interesanti, ņemot vērā galveno secinājumu par tikšanos ar jaunu masu iznīcināšanas ieroci. Interesanti ir tas, ka vadāmā hausa tehnoloģija pielietošana tiek saistīta arī ar valstu nacionālās drošības jautājumu. Valstu nacionālās drošības doktrīnā, valstu nacionālās drošības kontekstā tiek runāts par vadāmā hausa tehnoloģiju. Tātad no militārā viedokļa. No militārā viedokļa tiek apskatīta šī problemātika. Lai saprastu, kas ir, teiksim, kas ir noticis un kā vadāmā hausa tehnoloģijas iekļaujas gan masu fenomenu diskursā, gan nelīnijiskās dinamikas šarpa rekomendāciju kontekstā, noteikti, manuprāt, vajag iedziļināties kara teorijā. Kas ir mainījies 20. Gadsimta otrajā pusē kara teorijā? Attieksme, kā ir izmainījusies attieksme pret kā? Jo tas, kā mēs redzēsim vēlāk, ļoti daudz kā palīdz saprast. Mēs ļoti labi zinām, ka atombumbu izgudrošana izmainīja iespējas karot, vest vispār karus. Un atomu ieroču klātbūtne ir tas garants, kas ir līdz šim nodrošinājis izvairīšanos no liela mēroga kariem. Ir bijuši lokāli kari ar atomu ieroču nepilietošanu. Lokāli kari ir bijuši daudz pēc Hirosimas un Nagasaki atombumbu pilietošanas, taču atomieroči nav pilietoti. Kas vēl ir svarīgi? Karš ir mācībā faktiski citiem. Kara teorija parasti uzskata, ka kara galvenais mērķis ir netik daudz bijis līdz cilvēks vēsturē nogalināt, kā iebiedēt cilvēkus, iebiedēt pretinieku, vairs neuzbrukt kādam vai pakļauties. Tātad galvenais agrāk vienmēr bija tas, ka pietika nogalināt tik daudz cilvēkus, lai pretinieks psiholoģiski izdarītu attiecīgos secinājumus un psiholoģiski padotos. Kara teorijā tam tiek pievērsta ļoti, ļoti liela nozīme. Jo agrāk uzvaru izcīnīja tas, kura pretinieks
psiholoģiski padevās atzināt tīri garīgi mentālā līmenī savu zaudējumu un samierinājās psiholoģiski. Un, vai, kā teikt, šis nogalināto cilvēku skaits, šī nepieciešamība nogalināt zināmu cilvēku skaitu, tika vērtēta no šīs padošanās tīri psiholoģiskajā ziņā. Kas ir noticis pēc otrā pasaules kara? Pēc otrā pasaules kara tie cilvēki, kuri ir speciālisti, kuri ir izanalizējuši visus vairāk vai mazāk lokālos militāros konfliktus, ir secinājuši, ka šajos konfliktos nekad nav uzvarējis spēcīgākais. Tīri, kā teikt, fiziski, statistiski. Nekad nav uzvarējusi tīri potenciāli spēcīgākā valsts, kurai ir lielāks, ievērojami lielāks militārais, ekonomiskais potenciāls, cilvēku resursi ir daudz lielāks. Visos šajos militārajos konfliktos 20. Gadsimta otrajā pusē, līdz pat šodien, nekad nav uzvarējis spēcīgākais. Ja arī uzvarai bijusi, tad tā faktiski ir bijusi formāla. Formāla. Pārdomas par šo jauno stāvokli, kad karā nav izdevies psiholoģiski uzvarēt faktiski spēcīgākam nevienu savu pretinieku, šīs pārdomas noteikti ir jāsaista ar to, ko mēs saucam par masu iznīcināšanu. Par masu iznīcināšanu. Šodien ir skaidrs, ka ļoti lielu mācību deva Vietnamas karš. Viņš ļoti lielu mācību deva gan amerikāņiem, gan visiem pārējiem, jo Vietnamas karā amerikāņi jūtās kā zaudētāji, un Amerikas sabiedrība un arī pārējā pasaules sabiedrība saprata, kā amerikāņi šajā karā zaudēja. Neskatoties uz to, ka vietnamieši gāja bojā apmēram šajā 2,5 miljonu iedzīvotāju, vietnamieši zaudēja karā 2,5 miljonus, taču amerikāņi zaudēja tikai 58 tūkstošus. 2,5 miljoni un 58 tūkstoši. Neskatoties uz to, amerikāņi jūtās kā zaudētāji un visi to ļoti labi saprata. Un tajā skaitā arī vietnamieši saprata, kā viņi ir uzvarējuši pamatā kaut gan cieta milzīgus zaudējumus. Kāds ir secinājums šajā ziņā, ņemot vērā šo pieredzi kara jomā? Ir pilnīgi skaidrs, ka masu nevar uzvarēt tūlītiet. Masu nevar uzvarēt tūlīt, un ja masu, lielu cilvēku masu nevar uzvarēt tūlīt, tad uzvar tā armija, kura uzbrūk, faktiski demoralizējās un nav spējīga karu uzvarēt. Tas ir viens no secinājumiem, ka tiem, kas uzbrūk kādam, viņiem ir jāuzvar ļoti, ļoti ātri un ļoti ātri, un citādi faktiski viņi cietīs zaudējumu. Ja karš ilgst, tad tie, kuri principā ir spēcīgāki, noteikti būs zaudētāji. Otrs secinājums ir tas, ka nepieciešams, kad kļūst ar vien vairāk, nepieciešams iznīcināt lielu iedzīvotāju skaitu. Pieaugot planētas iedzīvotāju skaitam, pieaugot planētas iedzīvotāju skaitam, automātiski kļūst skaidrs, kā lai uzsākot militāru konfliktu, ka būs jāiznīcina noteikti daudz lielāks iedzīvotāju skaits karā, nekā tas bija 19. Gadsimtā, 18. Gadsimtā, nekā tas bija pirms šīs demogrāfiskās pārējas. Jo demogrāfiskā pārējā automātiski atsaucas uz kara problemātiku. Tajā ziņā, ka uzsākot karu, kā jūs teicu, būs jāiznīcina ļoti, ļoti liels iedzīvotāju skaits. Kas vēl ir skaidrs, ka jaunajos apstākļos, demografiskās pārējas apstākļos, pretinieks būs masveidīgi daudz lielāks nekā iepriekšējos karos cilvēces vēsturē.
jo šis masveidīgums pieaug, jo pieaugot planētas iedzīvotāju skaitam, pieaug, protams, arī šis masveidīgums. Kas vēl ir tiek secināts šajā gadījumā? Tiek secināts tas, ka, un arī Vietnams karš to parādīja, ka karš principā pārvērties par psiholoģisku parādību. Un ņemot vērā pasaules attīstību kopumā, šodien, īpaši globalizācijas apstākļos, kad katra kultūra cenšas saglabāt savu identitāti, un tā ir tāda zināma veida likumsakarība, jo vairāk pieaug planētas iedzīvotāju skaits, jo lielāka ir pašaizsardzības tendence. Proti cenšanās saglabāt savu identitāti, saglabāt savu kultūras identitāti. Un tas savukārt norāda, ka, lai uzvarētu karā, vajadzēs iznīcināt 100% visus pretiniekus. Un to pierāda arī kara rezultāti šodien, teiksim, lai uzvarētu Afganistānā, lai uzvarētu Irakā, amerikāņiem principā vajag iznīcināt 100% visus iedzīvotājus. Un tas stimulē radīt jaunu kara tehnoloģiju, radīt jaunu pieju un šajā gadījumā radīt un attīstīt, pilnveidot šo vadāmā hausa tehnoloģiju. Visu šo arsenālu, kas ir saistīts ar vienā vārdā ar vadāmo hausu, jo kļūst skaidrs, ka cilvēkus var pieveikt ne tikai ar karstajiem ieročiem, cilvēkus var pakļaut arī ar psiholoģiskajiem ieročiem. Jo tas arī ir saistīts ar demogrāfiju, jo lielāka masa, visas, kā teikt, parādības kļūst masveidīgākas, teiksim, pretinieka, visa dzīve, visa kultūra ir masveidīga, jo vairāk efektīvāka kļūst manipulācijas iespēja ar cilvēku apziņu. Otrais ir, par ko nākas domāt, ir Džina Šarpa ieguldījums. Nu, pirmkārt un galvenokārt gribas teikt, ka intervijā, kur tika publicēta 23. februārī šogad, Džins Šarps ar lepnumu saka, ka viņa tehnoloģija vislabākos panākumus ir guvusi Baltijas valstīs. Tas acīmredzot, mums pavisam nepatīkami ir dzirdēt, jo pirms, kā teikt, Latvijā, Igaunija, Baltija tiek uzskatīta par šo vadāmā hausa tehnoloģiju visefektīvāko rezultātu. Nu, tas, saprotams, kā automātiski liek runāt par mūsu spēju pretoties un par mūsu spēju pārvarēt masu psiholoģiskā kara ieroču iedarbību. Nu, mēs zinām, ka Džina Šarpa tehnoloģijas tika un tiek pielietotas arī citur. Tas viss ir labi zināms. Šeit, manuprāt, interesantākais ir tas, ka Džina Šarpa tehnoloģijā, kā es to saprotu, ir cita ģenēze, cita attīstības vēsture un noteikti arī cita specifika, ja tā varētu teikt, kara tehnoloģija attīstībā. Cita radoši kreatīvā izcelsme ir Džina Šarpa tehnoloģija. Kas ir, manuprāt, svarīgi? Manuprāt, svarīgi ir tas, ka Džina Šarpa rekomendāciju izstrādāšanu ir stimulējusi, kā teikt, citi iemesli. Es viņus sauktu par radoši kreatīviem iemesliem, ja citiem vārdiem sakot, vēlmi izdomāt kaut ko jaunu attiecīgajā sfērā. Nevis vēsturiski tāda determinēta izcelsme, kad visu nosaka objektīvi apstākļi, šajā gadījumā demogrāfiskais faktors, kultūras pārkārtošanas iespējas un virzība jaunajos demogrāfiskajos apstākļos. Lieta ir tā, ka Džina Šarpa rekomendācijas publicēja jau 1973. gadā.
Un kas vēl ir interesanti, par ko runā Džims Šarps savā intervijā, kas arī veicināja attiecīgi palūkoties uz viņa rekomendācijām. Džims Šarps teica, ka viņš izmantojis ir iepriekšējo pieredzi, un šajā ziņā, ka viņš ir izmantījis krievu pieredzi šajā jomā, un klausoties to un lasot pēc tam visu to, protams, kā nācās atcerēties, ka tik tiešām tā tas varētu būt, jo saistībā ar 1905. Gada revolūciju un arī ar citiem notikumiem, īpaši ar anarhistu darbību, no literatūras bija jau sen zināms, kā pastāv noteiktas konkrētas rekomendācijas, kā anarhistiem uzvesties, kā viņiem tīri tehnoloģiski darboties. Nu, es paskatījos speciāli vēlreiz šo darbu var turpināt, taču kopumā ir skaidrs, ka galvenais avots ir kņazis Piotrs Kropotkins, kurš 1906. Gadā konkrēti runā vienā no saviem darbiem par to, kā organizēt teroru, kas ir terors, kā rīkoties konkrēti terora gadījumos. Viņam ir raksts ob akta kličnova i kolektivnova terora 2006. Gadā. Un viņam ir arī citi raksti, kurām ir noteikti rekomendējoši rakstus. Tā kā es savā laikā diezgan plaši interesējos par 1905. Gada notikumiem Latvijā, es, protams, atceros, ka šo notikumu kontekstā revolucionāri arī izmantoja anarhistu tehnoloģijas, un no kurām noteikti ir smēlies iedvesmu, un arī ne tikai iedvesmu, bet arī konkrētus ierosinājumus Džīns Šarps. Vēl, protams, ir jārunā un noteikti var analizēt Bakuņina darbu sakarā, jo arī Bakuņins ir izstrādājis veselu rindu, kā teikt, dažādu padomu tajā procesā, ko viņš sauc par sacelšanos pret citu intelektuālo kultūru. Jo teroristu darbības pamatā arī bija pretošanās bez ieročiem lielā mērā, pretošanās un centieni mainīt varu, mobilizēt cilvēkus psiholoģiskā ietekmē. Teroristi pielietoja, protams, ieročus veicot terora aktus, taču pamatā tam visam bija citi mērķi, nekā šodien vadāmā haosa tehnoloģijām vispār. Es uzskatu, ka Džina Šarpa rekomendāciju galvenais mērķis ir, protams, varas maiņa, nevis haosa izraisīšana. Jo nelinīskās dinamikas tehnoloģijas pamatā ir koncentrētas uz haosa izraisīšanu visos kultūras segmentos. Ekonomikā, politikā, ideoloģijā, garīgajā kultūrā, izglītībā, visos dzīves sektoros izmainīt, radīt haosu. Varas maiņā var ietilpt šajā kontekstā. Taču pirmais un galvenais mērķis nelinīskās dinamikas tehnoloģijām ir haosa izraisīšana, par ko arī raksta Stevens Mans. Starp citu, Stevens Mans savos abos tekstos Šarpu principā nemaz nepiemīt. Nu, Šarpā patos arī intervijā, un var just, ka tas ir bijis, ka teikt, viņa dzīves galvenais patos, viņa radošās darbības galvenais patos. Es domāju, ka tas ir tāds tipisks kabineta zinātnieks, kuram ir interesējusi šī sfēra, šo rekomendāciju izstrādāšanu. Viņu izmantoja valdība un konkrētas valstis izmantoja, tas viss ir saprotams, un tam visam bija arī tā jānotiek. Taču Šarpa patos galvenokārt ir likvidēt diktatūru bez lieliem zaudējumiem. Likvidēt diktatūru, kā viņš pats raksta, diktatoriskos režīmus un tā tālāk.
Kāpēc viņš ir aktuāls šodien? Šodien viņš ir aktuāls un noteikti arī būs turpmāk aktuāls, jo, lai ieviestu haosu, nereti nākas likvidēt pastāvošo varu vispār. Likvidēt pastāvošo varu vispār. Un šārpa tehnoloģijas rekomendācijas iesaka to darīt bez asins izliešanas. Un šodien un viņa tehnoloģijas paver iespēju iesaistīt lielas masas. Iesaistīt lielas masas, kas šodien ir svarīgi, jo šodien, ņemot vērā iedzīvotāju milzīgo skaitu, īpaši tajās zemēs, kurās amerikāņu darbība ir jaunākajā periodā visvairāk ieinteresētā un būs ieinteresēta arī turpmāk, teiksim, Latviju Amerikā, ņemot vērā milzīgo iedzīvotāju skaitu, skaidrs, ka šeit karstos ieročus pielietot būs ļoti, ļoti grūti un varbūt kāpat neiespējami. Un tādējādi šīs rekomendācijas var noderēt, lai panāktu mainītu varu, jo ir zināms, ka šai masveidībai ir zināma kritiska robeža. Šī robeža ir apmēram 250 tūkstoši cilvēku, kā uzskatā speciālisti. Ja pilsētā, teiksim, izdodas vai kādā, nu, teiksim, teritorijā izdodas vienkopus sapulcināt 250 tūkstoši cilvēkus, tad šeit vairs varas institūcijas, policija, armija vairs neko nevar izdarīt un stāvoklis kļūst nekontrolējams, nevadāms, kā mēs sākām tādā gudrākā sarunā. Tagad par vadāmā haosa tehnoloģija ģenēzija. Kā jau es teicu, atšķiras, manuprāt, šī ģenēze, jeb attīstība atšķiras. Kādi ir galvenie faktori vadāmā haosa tehnoloģiju attīstībā? Nu, šie faktori noteikti var būt visdažādākie, viņu var būt daudz, bet, protams, ka šeit ir zināms komplekts, ar kuru mums ir, es teiktu, obligāti jārēķinās. Protams, ka demografiskais faktors ir galvenais. Tātad tas, kā masas cilvēku skaits uz planētas kļūst arvien lielāks, viņš arvien lielāks kļūst daudzās valstīs, un ar to ir jārēķinās. Nu, ir arī cinisms. Cinismam ir milzīga nozīme noteikti, tāda milzīga psiholoģiskā nozīme. Un cinisma faktors ir noteikti jāņem vērā kā viens no galveniem faktoriem, jo cinisms veicina vispār pielietot šīs tehnoloģijas, attīstīt šīs tehnoloģijas, modernizēt šīs tehnoloģijas. Jo sakarā ar apgaismības projekta atmešanu, cinisms pēc otrā pasaules kārā ir totāls, viņš kļūst ar vien vairāk, un tiek uzspļauts masu izglītošanai, masu audzināšanai, un tiek atklāti runāts par iedzīvotāju skaitu ierobežošanu. Un ir skaidrs, ka šim cinismam nākas rēķināties ar to sabiedrisko apziņu, kāda būs 12 miljārdiem kopumā. Jo tā būs pilnīgi cita sabiedriskā apziņa nekā tagad, nekā agrākie. Demogrāfiskais un cinisma faktors noteikti ir ļoti svarīgi faktori. Tālāk noteikti šīs tehnoloģijas stimulē pilnveidot, modernizēt arī tas, kā visus vajadzēs iznīcināt, ja gribēs uzvarēt. 100% visus iznīcināt. Jo tas ir tagad pilnīgi skaidrs, kā gan šeit ir dažādi iemesli, mēs tos jau šovakar minējām, lai uzvarētu karā, vajadzēs iznīcināt 100% visus pretiniekus, jo citādi uzvaru neizdosies panākt. Un šis karš, šī kara, tradicionālā kara, nu,
bez perspektivitāte. Saprotams, kā veicina šī jaunā tipa kara teoriju attīstību. Informācijas kara teorijas, informācijas kara koncepcija. Viņi arī sāka veidoties, kā mēs zinām, jau 60. gados. Un mēs zinām, ka 60. gados arī sākās demografiskā pārēja. Šie procesi virzās tīri stihiski vai apzināti, kā gribiet, virzās paraleli un vēsture par to šodien liecina ļoti, ļoti, ļoti skaidri. Nu, kas vēl ir svarīgi? Protams, svarīga ir arī tā pasaules jaunā izpratne. Pasaules jaunā izpratne, tās atziņas, kas attīstījās fizikā, attīstījās dabas zinātnes, un šī jaunā pasaules izpratne, kurā vispirms, protams, aizsākās dabas zinātnes, tika pārnesta arī uz cilvēka izpratni, uz cilvēka pasaules izpratni, uz to, ko mēs saucam par subjektīvo vadīšanu. Mēs zinām, ka zinātniskajā literatūrā jēdziens determinētais hauss jau radās 1975. gadā. To pirmo reizi lietoja amerikāņu zinātnieki. Kibernetikā arī jau runāja par to ļoti sen, un šīs tehnoloģijas, kuras bāzējās uz šo jauno pasaules izpratni, veicināja arī vadāmā hausa tehnoloģiju izpratni no informācijas kara viedokļa. Nu, Stīvens Mans par to runā savos tekstos ļoti, ļoti skaidri un ļoti nopietni, jo viņš uzskata, ka galvenais ir šī revolūcija strateģiskajā domāšanā vispār, kā šīs vadāmā hausa tehnoloģijas, jeb nelinijiskās dinamikas atziņu pielietošanā, nu, teiksim tā, sociālajā, humanitārajā sfērā, var izmainīt karošanas raksturu un strateģisko domāšanu vispār. Viņš runā par karošanas raksturu izmaiņām, tātad par jauna kara tipa rašanos, skaidri un gaišajā. Tāpēc tas ļoti, tas atšķiras no tā, no tās ģenēzes, no tiem stimuliem, kas bija Džīnam Šārpami. Stīvens Mans raksta, ka pasauli kļūst arvien sarežģītāka un priekšstati par karu arī ir jāmaina. Nu, mēs zinām, ka Stīvens Mans raksta arī par tā saucamo ideoloģisko vīrusu lomu nākotnē, un kas ir šie ideoloģiskie vīrusi. Tie ir, protams, vadāmā hausa tehnoloģiskie vīrusi. Tie ir vīrusi, kas iedarbojas uz cilvēka garīgo sfēru, degradē attīstības subjektus, ja citiem vārdiem sakot cilvēkus, cilvēku grupas, tautas. Ja. Un Stīvens Mans raksta, ka galvenais mērķis ir pasauli pakļaut ideoloģiski. Tas ir jauns, tā ir jauna pieeja pasaules pakļaušanā vispār, jo līdz šim cilvēces vēsturē pasauli pakļāva nevis ideoloģiski, bet ar fizisku spēku, ar bruņotu spēku. Tagad tas vairs nav iespējams, ņemot vērā to, ka mēs cilvēku skaits kļūst arvien lielāks, skaits pieaug un turpinās pieaug un nākas meklēt jaunu kara veidu. Un šeit tik tiešām visi šī jaunā pasaules izpratne no 20. gadsimta 70. gadiem palīdz, kā tas vienmēr ir bijis arī agrāk, kara tehnoloģijā, jo agrāk arī tā bija, ka jaunās dabas zinātniskās atziņas tika tulītās izmantotas politikā, starptautiskajās attiecībās, ģeopolitiskajos risinājumos. Iespējams, ka spilgtākais piemērs ir tās divas atombumbas, kuras tika nomestas ne tik daudz, lai uzvarētu karā, bet lai radītu psiholoģisko efektu.
refleksīvā vadīšana, iegūst pilnīgi jaunu, jēgu. Nu, ģeopolitiskās ambīcijas. 20. Gadsimtā arī ir samērā jauna parādība cilvēces vēsturē. Un šīs ģeopolitiskās ambīcijas izvēršas arvien plašāk mūsdienās. Ja agrāk šīs ģeopolitiskās ambīcijas vispār saprata un par viņām runāja tikai dažas valstis uz planētas ar Vāciju, Lielbritāniju priekšgalā, amerikāņi arī tikai par ģeopolitiku kaut ko sāka saprast pēc otrā pasaules kara tā īsti. Padomju Savienībā atklāti teica un atzina, ka viņa nekad no ģeopolitikas nekā nesaprata un vispār nezināja, kas tas tāds ir. Kas tā ir ģeopolitika. Šodien ģeopolitiskās ambīcijas ir ļoti, ļoti aktuālas un tas ir labi zināms un šodien šīs ambīcijas ir ne tikai Amerikas Savienotajām valstīm, šīs ambīcijas ir arī citām valstīm un šo ambīciju realizācijā šie garīgie ieroči, šie mentālie ieroči, dažādas mentālās tehnoloģijas ar vadāmā hausa tehnoloģijām priekšplānā kļūst ļoti svarīgas un varbūt, ka pat izšķirošais spēks savu ģeopolitisko interešu realizācijā. Jo šīs jaunās masu informācijas tehnoloģijas, masu ietekmēšanas tehnoloģijas palīdz nostiprināt visus nepieciešamos mītus sabiedrībā, sabiedriskajā apziņā. Amerikāņi par to ir pārliecinājušies jau 100%. Stīvens Mans faktiski jau savā pirmajā darbā, kas mums ir pazīstams, rezumē amerikāņu pieredzi. Viņš raksta, ka ļoti labi ar šīm tehnoloģijām izdodas nostiprināt sabiedriskajā apziņā mītu par liberālās demokrātijas perspektīvām un lielisko nākotni. Tirgus ekonomikas neaizstājamību un citas tādas demagoģiskas konstrukcijas izdodas ieviest ļoti, ļoti plaši. Jautājums par ģeopolitiskajām ambīcijām noteikti ir jāskata atsevišķi no vadāmo hausu tehnoloģiju analīzes viedokļa. Kas ir svarīgs? Svarīgi ir tas, ka aktuāli ir saruna par pasaules polu veidošanos pēc divpolārās pasaules sabrukumā, kad sabrukā ir kā tāda noteikta pierasta kārtība, pierasta un pat iemīļota kārtība uz planētas. Svarīgs ir, protams, demogrāfijas problēmas, īpaši kontekstā nabadzīgie bagātie, nabadzīgas valstis, bagātās valstis. Nepieciešamība kontrolēt masas, enerģētiskie avoti. Nu, protams, ļoti liela loma ir ASV pašaizsardzības manija, ko tik tiešām var saukt par sava veida maniju. Atsevišķi analītiķi to raksturo savādāk. Viņi saka, ka lielais brālis ir vispār sajūcis prātā, jo nezina vairs, ko pats grib un kam grib uzkundzēties un grib uzkundzēties, protams, visai planētai. Un ka pret to ir jāuzturas tik tiešām kā pret zināmu, kā teikt, medicīnisku problēmu. Tagad, runājot par ģeopolitiskām ambīcijām, ir zināmi galvenie virzieni, kādā šo ambīciju piepildīšana attīstās, piemēram, Āfrikas iekarošana, pakļaušana, kurās sacenšas tagad amerikāņi ar ķīniešiem, jo Āfrikas dabas resursi ir ļoti, ļoti nozīmīgi, un viņi noteikti arī būs nozīmīgi. Ir zināms, kādās jomās Āfrika ieņem pirmo vietu savu bagātību ziņā,
rūdu un dažādu boksītu, zelta un tālāk kobalta. Man ir vesels saraksts kādās jomās Āfrikas dabās bagātībām ir milzīga planetāra nozīmē. Nafta tāpatās, nafta ir ļoti svarīgs tāds avots Āfrikai, ļoti svarīgs avots gan amerikāņiem, gan Eiropas Savienībai, gan Ķīnai. Ģeopolitiskās ambīcijas praktiski šodien saskaras arī ar to, ko varētu saukt par demogrāfisko spirāli vispār. Jo Ķīnā dzīvo šodien jau 20% no planētas iedzīvotājiem. Šis procents kļūs arvien lielāks, un ķīnieši iepērk zemes Āfrikā, arī Āzijā, iepērk zemes arī citās vietās, iepērk zemes miljoniem hektāru, audzē pārtikas produktus saviem iedzīvotājiem. Viss tas atsaucās, protams, savā veidā uz vadāmo hausa tehnoloģiju praktisko jēgu, praktiskajām perspektīvām vispār. Nu, ir informācija, kā tiek gatavota jauna tāda ofensīva Latiņamerikā, un Latiņamerikā oranžās revolūcijas sāksies nākamajā vai pat vai tikai nu, 2014. Gadā. Šodien ir zināms, ka amerikāņi ļoti intensīvi gatavo augsni vadāmā hausa tehnoloģiju tādā masveidīgā realizācijā Venecuēlā, Ekvadorā, Bolīvijā, Nikaragvā, kur šīs krāsainās revolūcijas tiek pašlaik gatavotas. Nu, par krāsaino revolūciju, protams, mēs esam lietas kursā arī šeit kaimiņu valstī un arī tur šajā teritorijā nav pasaules lielākajā valstī, nav zināms, kā tas viss izvērtīsies. Tam es speciāli negribu pievērsties šovakar, jo manuprāt tā ir atsevišķa tēma, tā neietilpst mūsu lekciju ciklā, kaut gan noteikti ļoti lielā mērā tas, ko izprot krievu kolēģi, palīdz arī šeit, vispār man palīdz, izprast no attiecīgās tematikas. Ko es gribu piebilst, atgādināt? Atgādināt gribu Zežinska vārdus, kurš jau pirms kāda laika jau teica, ka ASV nākotne būs būvēta uz Krievijas drupām. Nu, pašlaik, protams, kā viss notiek, lai Krieviju sašķaidītu nelielās gņazistēs. Kādi ir galvenie secinājumi par šīm ģeopolitiskajām ambīcijām? Nu, pirmais secinājums ir, protams, ka 20. Gadsimts bija ģeopolitiskā kara laikmets, un šis laikmets turpinās arī mūsu gadsimtā. Ģeopolitiskā kara laikmets turpinās arī 21. Gadsimtā. Tas ir pilnīgi skaidrs. Un karsto ieroču pielietošana tādējādi būs rezervēta, viņa, protams, būs, diemžēl, bet viņa būs rezervēta, jo ģeopolitiskās ambīcijas, ģeopolitiskais karš, kā jau liecina pats, pati, kā teikt, šī sfēra, šis fenomens ir galvenokārt un pamatā saistīta ar mentālās autoritātes, mentālās varas nodibināšanu. Otrs secinājums ir tāds, kā jau es minēju, ka vieglāk visus pakļaut būs ar mīksto spēku. Un mīkstajam spēkam ir vislielākās perspektīvas šajā ģeopolitiskajā karā. Tālāk trešais secinājums ir saistīts ar to, ko es saucu par kulturoloģisko skatījumu. Tā ir tā darbība, kuru aizsāka Santa Fe institūts, un kuru veic arī citi institūti, arī Krievijā institūti, īpaši psiholoģijas institūti zinātņu akadēmijā, kuri uz šīm jaunajām tehnoloģijām skatās kompleksi.
kompleksiem, visas kultūras kontekstā. Par to rakstā arī Stevens Mans, ka uz vadāmā haosa izredzes, vadāmā haosa efektivitāte ir pamatā atkarīga no kompleksas pieejas, kad visu vērtē un šīs tehnoloģijas pielieto visas kultūras kontekstā. Kas vēl ir noteikti secināms? Secināms ir tas, ka jaunās informācijas tehnoloģijas principā ļauj apstrādāt katru cilvēku atsevišķi. Pie tam apstrādāt katru cilvēku atsevišķi tādā veidā, kā parasti tradicionāli apstrādā veselas cilvēku grupas, jeb kā pat tradicionāli apstrādā masas, jeb pūli kopumā. Vadām šīs jaunās informācijas tehnoloģijas, kas bāzējas uz internetu, ir jauns faktiski psiholoģisks tāds refleksīvās vadīšanas līdzeklis. Tas arī šodien tiek secināts arvien vairāk, un par to ļoti uzskatāmi liecina tā informācija, kas pēdējā laikā parādās regulāri, ka mainās izlūkdienestu specifika, tiek radīti jauni izlūkdienesti, militārie izlūkdienesti, kas ir saistīti ar jaunajām informācijas tehnoloģijām. Nu, par Latvijas traģēdiju, kas, par ko es gribu minēt vispirms, ko es esmu centies saprast. Nu, tas, ka Šarps Austrumeiropā jūties vislabāk, un ka šeit ir viņa rekomendācijas ir guvušas vislabākos rezultātus, par to jau mēs minējām. Es minēju arī to, ka vadāmā kalasa tehnoloģijas pielietoja ne tikai amerikāņi, bet pielietoja arī Padomu Savienību. Kas ļauj man izteikt tādu viedokli? Lieta ir tā, ka runa, protams, par Latvijas likteni ir runa par PSRS un sociālismu sistēmas likteni vispār. Un PSRS sagraušanu kopumā var dalīt divos atzarus, jeb divos etapos, kas relatīvi ir, protams, cieši saistīti, taču var viņus arī tīri diskursīvi analizēt atsevišķi. Pirmais etaps ir tas, kas ir saistīts ar perestroiku, jeb ar Gorbačova aktivitātēm. Kuru mērķis bija likvidēt PSRS, kas, protams, sākumā netika atklāti definēts, bet kura mērķis bija, kā saka, un vispār šīs Gorbačova aktivitātes galvenais moto bija radīt sociālismu ar cilvēcisku seju. Tagad, protams, ir pilnīgi 100% zināms, kā visas tautas frontes visās padomju republikās radīja partijā, izmantojot valsts drošības komitejas spēkus un tam līdzīgi. Jeb citiem vārdiem sakot, ka visas šīs tautas frontes, par kurām ir radīts mīts kā par neatkarības cīnītājiem un tā tālāk, ka šīs tautas frontes faktiski tika radītas speciāli, un tas bija viens no galveniem partijas, jeb Gorbačova instrumentiem šajā viņu mērķu realizēšanā. Un tautas frontes, kuru darbība aizsākās 1989. gadā, principā tā tad tika rādītas šim nolūkam. Otrs, kas vēl ir noteikti uzreiz jāpiebilst, runājot par Gorbačova aktivitāti. Šajās aktivitātēs tika iesaistītas Šarpa tehnoloģijas. Un tādējādi var teikt droši, ka tā bija legāla izmantošana, kuru principā akceptēja Komunistiskā partija un Valsts drošības komiteja. Un principā tātad var teikt, ka šīs stratēģijas izmantoja Padomu Savienību.
Padomu Savienību izmantoja, lai realizētu savus mērķus. Kādi ir fakti, argumenti šai tēzē? Nu, pirmkārt, ir labi zināms, ka ir tas, kā, ko jau es minēju, ka Tautas frontes visās padomju republikās tika radīts no augšas, un tas ir simtprocentīgi šodien zināms, un šeit faktiski nekādu problēmu nevar būt. Ja. Pirmkārt, tās ir, tie ir, tā ir tā laika komunistiskās partijas politiskās izlūkošanas darbinieka Sergeja Kurgunjana paustais viedoklis informācija, kurai publicēta vairākās intervijās, viņa runās. Pirmkārt, otrkārt, tagad ir arī pieejams Viļņas valsts drošības komitejas priekšsēdētāja video materiāls, kuru viņš sniedza nesen, un kurā viņš runā par to, ka Šarpa snaiperi tika atvesti principā ar Maskavas ziņu, tātad ar Gorbačova cilvēku ziņu 90. Gadā, ka visu šo lietu kontrolēja Maskava. Viļņas vietējie drošības dienesta darbinieki, protams, bija lietas kursā, bet viņiem neļāva neko uzsākt, un Maskava viņus ierobežoja un faktiski principā izolēja no šīs darbības, par ko šis Lietuvas valsts drošības komitejas priekšsēdētājs arī aizgāja no amatē. Tātad var teikt pilnīgi skaidri, ka PSRS izmantoja Šarpa tehnoloģijas. Ļoti iespējams, ka par šīm lietām mēs uzzināsim vēl daudz ko jaunu, bet ir skaidrs, ka 89. Gadā un arī 90. Gadā tas nevarēja notikt bez Maskavas atbalsta, jo tajā laikā bija viss tas, kas ir saistīts ar robežām, ar robežu šķērsošanu un tā tālāk. Varētu teikt tā, ka visa šī, kā teikt, Latvijas traģēdija, visa šī darbība, kā es minēju, ir iedalama divos etapos. Pirmais etaps ir etaps, kuru es sauktu par politiskā haosa radīšanu. Šī etapā galvenais koordinātors, protams, ka bija Gorbačovs un tā grupa, kura centās liberalizēt, radīt šo sociālismu ar cilvēcisko sēju. Latvijas, kuras mērķu sasniegšanā tika radīta Latvijas tautas fronte un citas tautas frontes, un kuras mērķu sasniegšanā tika izmantota arī Šarpa rekomendācijas. Tātad es uzskatu, ka tas viss notika apzināti, speciāli, jo padomju cilvēki noteikti saprata, ka šīs Šarpa rekomendācijas noteikti kaut ko var dot, un viņas tik tiešām arī daudz ko varēja dot. Un šī politiskā haosa izmantošanā, kas notika ar Gorbačovā, saskaņā ar Gorbačovo visu šo politiku, perestrojkas politiku, Šarpa tehnoloģijas tika iekļautas un ir zināmi tie cilvēki, kas visu to vadīja un organizēja. Otrais etaps, manuprāt, ir etaps, ko es sauktu par ekonomiskā haosa radīšanu. Kas sākās pēc reizes sabrukuma, pēc puča, pēc 91. Gada augusta, ekonomiskais hauss, kas tika radīts šeit Austrum Eiropā, Latvijā, Krievijā, un kuru realizēja jau vairs nevis saskaņā ar Šarpa tehnoloģiskajām rekomendācijām, bet kuru realizēja ar tā saucamo Harvardas puišu rekomendācijām. Šeit jau darbojās pilnīgi citi cilvēki, un tas ir tas, kas jau atgādina šo vadāmo haosu Stīvena Manna interpretācijā no nelinijiskās dinamikas viedokļa. Starp pirmo un otro etapu noteikti ir organiska saistība. Šeit Latvijā par citām teritorijām es negribētu runāt. Organiska saistība. Kas liecina par šo organisko saistību? Par šo organisko saistību liecina, manuprāt, spilgtāk tas, ka Latvijas ceļš palika pie varas ļoti, ļoti ilgu laiku.
pēc 90, nu, vispār pēc savas izveidošanas. Kas bija Latvijas ceļš? Latvijas ceļš, protams, bija partijas nomenklatūras darbinieki, padomu darbinieki. Latvijas ceļš un tie cilvēki, kas strādāja Gorbačova aktivitāšu piepildīšanā, tie paši cilvēki palika arī ekonomiskā haosa etapā, otrajā etapā, kad šeit dominēja Harvardas, teiksim, puišiem. Es uzskatu, ka viss tas ir saistīts ar to, ka šie cilvēki tika sagatavoti, tika ka teikt, apstrādāti rupi izsakoties arī ar Gorbačova piekrišanu. Tas viss ir, ka teikt, viens tāds ļoti, ļoti liels mezgls. Runājot par Latvijas traģēdiju, manuprāt, ir jārunā par vairākām lietām, kuru sekas mēs izjūtam arī šodien, un kuru sekas noteikti izjūtīsim vēl ļoti, ļoti ilgi. Runa ir par to, ko es sauktu par konfliktu enerģijas atraisīšanu. Jo viss tas, kas notika kopš 89. Gada, visas abi šie etapi, gan politiskais haoss, gan ekonomiskais haoss, bazējās uz konflikta enerģijas atraisīšanu. Nu, tas ir tāds abstrakts apzīmējums šiem vīrusiem, kuri tika šeit izplatīti, iepludināti. Un konflikta enerģija var izprausties praktiski un arī izpaudās un izpaužās praktiski visdažādākajos aspektos, visdažādākajos dzīves segmentos. Gan etniskajā ziņā, gan etnisko konfliktu ziņā, gan paaudžu konfliktu ziņā, gan ekonomisko konfliktu ziņā. Runa ir par konfliktu enerģijas atraisīšanu tautā tādā globālā nozīmē. Nu, protams, ka svarīgi ir tas, ka tika stimulēta vāju cilvēku līderība. Gan politiskais kaos, gan ekonomiskais kaos, protams, ka balstījās uz speciāli atlasītu cilvēku izvirzīšanu, novešanu līdz varai, un kuri strādāja saskaņā ar konkrētām rekomendācijām. Tas, kā brauca uz Ameriku pirms lēmumu pieņemšanas saimā, ir zināms un ir jau aprakstīts. Tie bija cilvēki, kuriem acimredzot visas šīs vērtību orientācija bija savādāka un, kā mēs sakām, šodien tipiski piemērota vadāmā haosa tehnoloģiju izpildē. Tie cilvēki, kuri mazāk domā par savu dzimteni, par savu tautu, vairāk domā par savām materiālajām interesēm. Tas ir tas, par ko es runāju intervijā un šovakar negribu atkārtot šo materiālu. Kas vēl ir noteikti svarīgi? Svarīgi ir tas, ka visa mūsu dzīve tika novesta līdz masu cilvēku segmentācijai. Līdz tai parādībai, par kuru mēs runājām vienā no iepriekšējām lekcijām. Masu kultūras segmentācija tika attīstīta ļoti, ļoti, ļoti pamatīgi. Un kopumā var teikt tā, ka tika sagrauta spēja vispār izprast galveno dzīvē. Visa, kā teikt, vērtību sistēma kopumā tika sagrauta ļoti, ļoti pamatīgi. Tas ir materiāls, kuru es jau, kā minēju, esmu sapratis jau agrāk un atspoguļojis savā intervijā izdevumam kultūra un vārds. Nu, tas, ko sauc Sergejs Gurgiņāns par metafiziku, to es esmu ļoti uzmanīgi iepazinis, un tas atstāja ļoti lielu ietekmi, un tas tik tiešām ir, ka šis metafiziskais sabrukums ir ļoti, ļoti būtiska lieta mūsdienu pasaulē, ka cilvēki ir pazaudējuši spēju orientēties galvenai. Pēdējais, par ko nākas runāt, ir par vadāmā haosa
tehnoloģiju saistību ar polietniskumu, multikulturālismu un kultūras līmeni vispār. Manuprāt, šeit ir viela nākotnes pētījumiem, ļoti liela viela nākotnes pētījumiem. Es nezinu tekstus, pētījumus, kuros būtu vadāmā hausa tehnoloģija skatīta tādā griezumā. Bet, manuprāt, jau šodien ir pilnīgi skaidrs, ka vadāmā hausa tehnoloģiju efektivitāte ļoti lielā mērā ir atkarīga no valsts etniskā sastāva. No valsts etniskā sastāva. No valsts multikulturālisma situācijas. Un vispār no kultūras, tautas kultūras līmeņa vispār. Tas, manuprāt, ir pilnīgi skaidrs. Vismaz man, piedodiet, tas ir skaidrs. Ja. Tikai šeit nav vēl nekādu pētījumu, nekādu socioloģisko pētījumu. Jo kādi ir argumenti, tādi intuitīvi argumenti, protams. Argumenti ir tādi, ka mēs šodien ļoti labi redzam, ka vadāmais hauss ļoti lielā mērā balstās uz kontrastainību, uz atšķirībām, uz etniskajām atšķirībām, reliģiskajām atšķirībām, kultūras atšķirībām. Protams, kā novedot līdz zināmai konfrontācijai šīs atšķirīgās grupas. Tie ir konflikti, mākslīgi inspirēti konflikti starp dažādām tautām, dažādām ciltīm, teiksim, Līvijā, Āfrikas ziemeļos, Krievijā tāpatās, starp reliģiskajām grupām, starp reliģiskajām konfesijām, starp atsevišķiem reliģiskiem virzieniem, novirzieniem vienā konfesijā. Šeit šīs polietniskās un multikulturālās atšķirības tiek ļoti, ļoti pamatīgi un nekaunīgi, protams, izmantotas. Etniskā daudzveidība tiek izmantota arī tajā ziņā, kas attiecas uz lojalitāti pret valsti vispār. Uz lojalitāti pret valsti vispār, inspirējot dažādu identitāšu kāru, neusticību valstī, seksuālo identitāšu kāru inscenējot. Patriotisma, nacionālisma jautājums, suverenitātes jautājums. Visi šie jautājumi ir jāsaista noteikti šajā sarunā par vadāmā hausa tehnoloģiju efektivitāti minētajos apstākļos. Nu, runājot par kultūras līmeni vispār, šeit ar to tiek domāta tautas intelektuālā morālā stabilitāte. Tautas intelektuālā morālā stabilitāte, tautas kognitīvās spējas, tātad izziņas spējas, tautas erudīcija, tā varētu teikt, izglītotības līmenis, intelektuālais koeficients, ja gribiet, kultūras mantojuma, spēja nodrošināt vēsturisko atmiņu, spēja nodrošināt kultūras kontinuitāti starp paudzēm. Ja tauta nav spējīga nodrošināt, piemēram, šo kultūras kontinuitāti paudžu līmenī, tad skaidrs, ka vadāmām kausam ir milzīgs izredzes sagraut visu un novest līdz tik tiešām tādam hausam. Jo kultūroloģijā jau sen ir ļoti labi zināms, ka tauta normāli dzīvo un normāli virzās savā vēsturiskajā liktenī tikai tad, ja roku rokā attiecīgajā posmā strādā trīs paudzes. Tie ir bērni, tēvi, vecāki un vecvecāki. Trīs paudzes. Ja šajā trijotnē tiek radītas atšķirības, radīti konflikti, tad reizē arī tautas attīstība transformējas attiecīgi un tautā iestājas dažādas nelaimes. Nu, paudžu konflikts, protams, ka tika inspirēts tajā skaitā Austrumeiropā, Latvijā, tas viss ir ļoti labi zināms. Tātad, ko es gribēju teikt? Es gribēju teikt, ka nākotnē noteikti ar vadāmā hausa tehnoloģiju pētniecību mēs nodarbosimies ļoti daudz, ņemot vērā šo tehnoloģiju, diemžēl, milzīgo lomu, šīs lomas pieaugumu. Mēs šodien centāmies
pārunāt, kāpēc tas tā notiek, un mēs centāmies runāt par to, ka to it kā nosaka objektīva apstākļa, iedzīvotāji milzīgais skaits, nepieciešamība radīt jaunu kara tipu. Visu to ņemot vērā, protams, ka turpmāk vajadzēs pievērsties arī minētajiem aspektiem. Proti, vadāmā hausa saistībai ar polietniskumu, multikulturālismu un kultūras līmeni vispār. Paldies!